Rigas News. Jā, labdien, mums šodien studija tieši ētarā Rigas domas jaunais deputāts Valdis Gavars. Labdien! Labdien! Jā, varbūt tāds pirmais jautājums, nu, jums tomēr atšķība no daudziem kolēģiem, kas ievēlētu, varbūt pirmā reize jums tomēr pieredze, jūs bijat Rīgas doma, man liekas, 13. Gada, jā, tā sasaukuma, jā, ja es nemaldos, jā. Es biju no 9. Gada jā. Līdz 17. Jā, gadam, līdz ar to, jā, līdz ar to jūs varat arī salīdzināt, kas bija toreiz, varbūt tagad, nu, varbūt par to, ar to arī sāksim. Nu, salīdzināt, tad tā situācija bija citādāk, teiksim, nu, 9. Gadā es biju šajā jomā Zaļš Gurts. Tagad es zinu, vairāk un, teiksim, vēl nestājoties kā deputāts, teiksim, nepieņemot pilnvaras, 2. Oktobrī es jau septembrī sāku palīdzēt cilvēkiem. Jau? Jā, jā. Nu, es zināju, pie kā griezties, kā, ko, kas ko risina un reāli palīdzēja. Vairākām ģimenēm. Jā. Ja mēs zinām, ka jauna koalīcija ir nu, diezgan tāda stiprā, 39 balsīm, es domāju, ka pat nu, Vestavēs neatceros uzreiz, kad bija, kad nu, tik liela koalīcija bija, man liekas, ka Ušakovam 9. Gada 38, bet 39, nu, es neatceros. No vienas puses tas vieglāk strādāt, bet nu, otras puses, cik es sapratu, ļoti nu, dažādi tie politiski spēki, un arī to iekšējā frakcijās ir arī dažādas partijas. Līdz ar to tāds jautājums, kā jūs ņemat vēl jūsu pieredzi, kā jūs domājat, nu, cik ilgu laiku vispār vajadzēs jaunai koalīcijai, lai saprastu, kā šis mehanizms darbojas? Nē, nu, man jau liekas, kad koalīcijas vadība, tur nevajadzētu būt ilgam laikam, lai visu saprastu, kā tur ko individuāli par deputātiem, nu, man grūti pateikt. Es varu tikai salīdzināt, kā bija, teiksim, 9. Jā. Gadā. Es, teiksim, daudz ko ļoti ātri sapratu, kas ir kas. Teiksim, dažu mēnešu laikā, bet bija kolēģi, kuriem pagāja arī 6 mēneši un arī gads. Jā. Arī gads. Tā kā te ir atkarīgs no tā, cik cilvēks pats ir aktīvs, pats interesējās un ātrāk grib uzzināt kaut ko vairāk. Nu, lās, protams, atsūtīt tos materiālus un bišķi kaut ko vairāk. Tas ir viens. Un tagad varbūt arī ir kaut kāds mazs objektīvs šķērslīts, tas ir protams, sakarā ar to COVID-u, jā. Jā, sakarā ar to vīrusu, jā. Bet, nu, tie cilvēki, kas ir startējuši un kas ir ievēlēti, viņa lielākā daļa ir ļoti aktīvi cilvēki, tāpēc viņus ievēlēja. Ir daudz apkaimu līdera, apkaimu pārstāvi. Nu, ja viņš varbūt uzreiz nav viņam zināšanas pa visu domas darbību, tad viņš ies un mēģinās atrisināt tās savas apkaimes problēmas. Tas ir pirmais, to viņam vēlētāji atgādinās. Nu, protams, jā. Uzreiz, kā saka. Un, protams, kad viņiem, vismaz man tā ir bijis, ka man ir cilvēki rakstījuši un zvanījuši, kas saka par Toņkalnu mēs zinām, bet neaizmirst arī cits rīdzinieks. Ja? Tā man nav problēma, es, kas saka, man visi rīdzinieki ir vienā. Pa Boldarā jūs zināt. Jā. Vienā, tu nevinoji, Boldarā es ļoti bieži apmeklējusi, Daugavu arī, tā kā nav. Stāpēc ir tas arī viena problēma, jo cilvēki arī mums zvana uz radio, ka es nezinu, ka, nu labi, Toņkalns, bet Boudarāja vai Vecmilgrāvis jā, aizmirsts, jā, teiksim, tā, nu varbūt iepriekšēja doma nepievērša tik nu, daudz uzmanības tiem tā, apkaimēm, jā, tiem rajoniem, bet, nu. Nu, teiksim, Boudarājas ir ļoti interesanti apkaima un Daugavu grīva, un es zinu, ka no sākuma tur pievērsa uzmanību Boudarājam tieši un Daugavu grīvai, bet iepriekšējai domas vadībai radās konflikts ar Boldarājas un Daugavu grīvas aktīvistiem, tur sakarā ar Pludmali un vēl, un
kā saka, un aktīvisti iegāja, kā saka, barikāžu fāzē. Un nekas to tālāk nebija, jā. Un, nu, viņi pastāvēja uz apkaimi interesēm. Tas ir loģiski, un ņemot vērā, kad otra puse negāja ne uz kādu kompromisu, nu, tad... Jā, bet, jā, mēs runājam par jums laikam arī bija kaut kādas prioritātes, kuram jūs gājat uz vēlēšanam, varbūt par tiem drusku. Nu, protams, nu, vairākas prioritātes bija, nu, pirmais bija kultūru vēsturiskais mantojums. Pats pirmais, un tas faktiski ir daudzām apkaimēm. Faktiski varētu es teikt, visām apkaimēm svarīga lieta, tikai, nu, ir kur apkaimes, kur ir vecāku objekti, ir kur netik veci, bet ar jebkuru periodu, laika periodu objektu, viņš ir vērtīgs pilsētvidē. Tā kā tas ir vērtīgs. Nu, man, protams, visvērtīgākais un tā, tas akcents gāja runa par Toņkalna vecajiem kultūru vēsturiskajiem piemenekļiem, kuri ir, kā saka, piemenekļi, un faktiski tik vecu tiltu Rīgā ir tikai trīs. Trīs, jā. Tikai trīs. Un faktiski tad mēs, nu tagad, ja tā runā divos vārdos, tad es ceru, ka iet uz labo pusi, jo piemenekļu mantojuma pārvalde arī ir mūsu pusē, Dzelžaini. Bet, cik es sapratu, tagad būs problēma ar līdzekļiem, jo budžets laikam nākamgad būs ļoti saspringts, jā? Nu, būs problēmas ar līdzekļiem, bet Real Baltica gadījumā tie jau ir Real Baltica līdzekļi. Jā. Jā, un kultūras mantojums ir kultūras mantojums, un piemineklis jau ir cita vērtība, jā. Te vienkārši, jā, man vēl, kā saka, jāpārliecina koalīcijā par kultūras mantojumu svarīgu un tieši par tiltiem. Daudzi kultūras pieminekļi jau tiek, teiksim, novērtēti, un, teiksim, mēs dažādi aktīvisti dažādās frakcijās par to ir runājuši, un mēs viens otru atbalstam. Par dažādiem pieminekļiem, tur pa lielajiem kapiem un kā, ka tur vajag sakārtot, tas ir sakrālais mantojums, tas ir, to ir, tur guļ rīdzinieki, kas Rīgu ir cēluši un ne tikai Rīgu. Nu jā, varbūt to vēl piesaistīt Eiropas finansējumu. Jā, jo, nu, tur ir Eiropas mēroga un pasaules mēroga cilvēki. Nu, es neiedziļināšos, to es varu stundām stāstīt. Jā. Kas saka, tā kā... Tas ir viena no prioritātēm. Jā, tā ir viena no prioritātēm, jā. Tad, protams, uzlabot ne tikai Toņkalna apkājums, arī citu apkājumu infrastruktūru, ielas. Mums ļoti daudz ielas, kas nav ne nobruģētas, ne nosvaltētas, jā, ir smilšains ar lielām bedrēm un citām problēmām, kas ir jānovērš, un to piecos gados var izdarīt. Nu, es negribu teikt, kad nu, tur kaut ko utopisku teikt, kad, nu, bet jāceņšas uz to, ka kaut kādā noteiktā laikā neviena tāda ieliņa nav, kura nav nobruģēta vai noasfaltēta vai, teiksim, citādi sakārtota. Jā. Nu, pat cik mums ir tomu 21. gadsimts, tad būtu labi. 21. gadsimts ir tieši tā, jo man ir kauns par Rīgu. Es dzīvoju, teiksim, nu, Rīgas nomalē, un mēs, teiksim, braucot pie tuviniekiem, kas man dzīvo tādā Kursiņš ielā, kuri sākās Rīgā pie Mārupītes, pie Tēlnieku parka, jā. Viņi tur ir smilšaini, nu labi, ik pa brīdim kaut kāda apgaismojuma vecas lampas tur stāv, bet pabraucot jau līdz Rīgas un Mārupes robežai, mēs redzam, ka Mārupes pusē visi smuki noasfaltēts, trotuāri nobruģēti, viss ir ekscelenci. Tā stāvokli nu, izskatās. Nu, te oponenti jums pateiks, nu, redziet, nu, tomēr Mārupē, nu, viņi ir maza, nevar salīdzināt ar Rīgu un ar Rīgas vajadzībām un tā tālāk.
Mums jāceņšās līdzināties tām pozitīvām lietām. Es saprotu, ka ja Mārup to izdarīja ātri, par cik viņa nav liela, un tur tāpat vēl, cik es zinu, dažas ielas ir palikuši, ko viņi tuvākā gada laikā sakārtos. Tad mēs uzliekam tur 5 gadus plānu vai 7 gadus plānu, ka tam jābūt sakārtotam. Jo nodoklis tam maksā kārtīgs. Jo es teiksim, varu pa to ielu, piemēram, pateikt, tajā ielā ir kaut kāds Rīgas pusē, ir kaut kāds mājas 30. Un katra māja vidēji maksā nu vismaz 1000, ja ne vairāk kā 1000. Ja? Un tad ko nevar, jā. Sanāk jau diezgan tāda summa, ko tu vēl kaut ko darīt. Uzreiz pieklājīga summa sanāk. Mm-hmm. Ja? Un te ir tas, ka faktiski katrai apkaimēji prasītos daļu līdzekļu, ko iekasē pa nekustamā īpašuma nodokli, novirzīt tās apkaimes infrastruktūras sakārtošanā. Nu, vajag atdot Rīgas apkaimēm pilsētas parādu. Nu, tā, globāli runājot, jo nu, nodokļus iekasē, to izdala pa visu Rīgu. Protams, jā, nu, jo Rīga nav tikai centrs, tas jau skaidrs. Nu, vajadzētu, kā saka, sakārtot pamazām, nu, uztais plānu, nu, vienu apkaimē, to vienu ieliņu, 21. Gadā, teiksim, tajā apkaimē otru ieliņu, nu, un tad, teiksim, mums ir kopā 58 apkaimes, jā, nu, labi, centra apkaime tur, bet ar tāpat, teiksim, tur, nu, avotu apkaimē, arī tur kādu ielu, nu, katrā ielieku, un tad ir kaut kāds plāns, kā, par ko virzās, nu, pa vienai ielai gadā vai pa divām, bet ne tā, ka tikai, nu, teiksim, ot, tagad viena apkaime paņem lauvas ties vai otra. Es vērstos uz to, ka, nu, nevar tā, protams, viena iela ir tur 500 metru gara, cita ir kilometrs, bet, nu, kaut kā tā vienmērīgi, nu, lai būtu daudz maz godīgi. Lai nav tā, kad bija, kad taisīja tos iekšpagalmus, jā, kad nu, taisīja tikai nu, dažos kvartālos, jā, tad pat bija tā, kad nu, varbūt bija, kad vismaz baumoja, kad nu, tur tādam deputātam dzīvo sievas māte vai citam, jā, vai citam kas tur, tad pirmām kārtām taisīsim, nu, pārējie būs pēc tam, nu, tas nebūtu tas labākais piemērs, ko pārņemt no iepriekšējās. Jā, mēs jau sākam runāt par tiem pagalmojiem, nu, protams, ka, nu, tu diezgan tāda liela, nu, milzīga, es teiktu, problēma ar tiem mašīnam, jo no vienas puses cilvēkiem vajag kaut ko to mašīnu nolikt, jo mēs jau zinām, ka daudziem ģimenam pat neviena, bet divas mašīnas no vienas puses, bet no otras puses jā. Tie visi pārējie, viņi teica, kā mēs nevaram pat ar rātiņiem nekuru ar bērniem izbraukt. Nē, tas ir, es teiksim pastāstīšu, es te biju uz sapulc vienu mājas, kur tieši par šito lēmu, es vienkārši to biju pamanījis un aizgāju svētdienu klausīties, kur cilvēki runā, tur tā arī ir mājā, tur, kas saka, tur, kur viņi tur liek tās mašīnas, jā, tur, protams, vajadzētu labi iekārtot un vēl tur sakārtot, bet ir tā, ka, nu, ir, kur mājām ir tā saimnieka zeme, tur neļauj turēt, vai tur nav vietas, jā, vai tur uzliek, kad ir jāmaksā tagad tur kādam, tur, teiksim, operatoram par to, jā, un tad liek citu māju pagalmos, un tai mājai bija tā, ka tur trešdaļa, kas mašīnas liek, ir no blakus mājām. Skaidrs, jā. Nu, tā, nu, cilvēcīgi es to saprotu, jā, bet, nu, ja cilvēki maksā nodokļus un visu pārējo, nu, tad vajadzētu, nu, ka viņi tad pirmkārtām tur pie sevīm, nu, savos pagalmos, jā. Otrs, protams, pilsētā vajadzētu nākt pretī un paredzēt, kur var ierīkot gar ielām, teiksim. Nu, kaut kāds stāvvietas. Stāvvietas, piemēram, teiksim, nu, ir teiksim, imantā, tas varētu būt, teiksim, tur gar
Kurzemes prospektu, zaļā zona, nu zālīt, nu viņu pļauj, nu, nu meši turpat blakus ir, to visu varētu par stāvvietu pārvērst, jā. Teiksim, jo citu variantu jau nav, nav protams, mašīnu, protams, iekšpagalmas vajadzētu arī kārtot un ieteikt kaut kādus tipveidu projekts, lai būtu lētāk saskaņošana un viss. Un vienkārši atam, es domāju, ka doma viens no momentiem nāk ar visā dažādām saskaņošanām pretī, jā, lai nebūtu sarežģīti to darīt. Jā. Vai tas būtu būvvaldes uzdevums, jā. Kad nāk pretī un to vienkārši, un tad cilvēki var mierīgi, jo tagad sanāk, kāds ar ratiņiem netiek pie savu kāpņu telpām vai normalizēt, viņš piezvan un policija atbrauc un visiem uzliek sodu. Uh-huh. Un ar to viss beidzās, jā. Un ar to viss beidzās, nu, vai arī vienkārši piefiksē, ka tas ir no kaimiņa mājas, nu, tad izsauc speciāli viņam. Bet, nu, viss ir jādara civilizēti. Nu, jā, tas ir cits jautājums, varbūt cita tēma, vai pašvaldības policijā to jānadarbojas. Nu, tas laikam cits tās, par to jau sen jau diskutē, ka varbūt... Nu, tā diskusija, protams, tur ir tā, daļai viņai būtu ar to jānodarbojas, jo, redziet, ja šito visu, kur mašīnas noliktas nevietā, viņi nenodarbosies, tad atkritīs arī tās lietas, kuri šoferi nolikuši pie brauktuvēm, kur mm-hmm. cilvēki nevar izbraukt ārā pretī vārtiem, un šur tur citur. Te, jautājums, jā, kurš ar to nodarbosies, jā. Jā, un te, tad, nu, te ir, kā saka, kārtības komitejai, un drošības komitejai ir par to jāpadomā. Es tajā komitejā neesmu. Jā, es zinu, kā jūs strādāsiet tā smajokļu un vides komiteja, tas diezgan nu, tāda svarīga būtiska komiteja, jo skaidrs, ka būs tie visi jautājumi par dzīvojumu fondu, un pat cik jums ir arī liela pieredze tas apsaimniekošana, jā, varbūt jūs varat par to pastāstīt, kādas to jābūt prioritātam postam, droši vien tas Rīgas nav pavadnieks, sūdzības bija nu, ļoti nu, sūdzības daudz, bija ļoti daudz, nu, otrdienas komitejas sēdē nāks nam pārvaldes pārstāvis stāstīt par nu, valdes to, vajag, jā, ko viņi tur domā darīt. Nu, klausīsimies, redzēs, es jauno valdi nezinu, cik viņi zinoši, cik viņi mani grūti pateikt. Ir, kas man nu, nepatīk, ir tas, kad viņi šitajā starposmā pieņēma, jā, kad it kā jau vēlēšanas bija, mēs jau bijām, kas saka, ievēlēt, un viņi stājās spēkā. Nu, vai zinies mās sagaidīt, jā. Nu, tas tā, es teikšu, tas nebija zolīdi, jā. Ja viņi būtu uzlikt, ka viņi ir kaut kāda pārējais valde uz kādu laiku, un pēc tam būs cits konkurss, tad es to saprastu, jā. Un tagad es tā, faktiski zinot arī dažādi zemūdens akmeņus, man šī situācija nepatīk, teikšu godīgi. Kas vispār jādara jūsu prātu? Nu, pirmais, kas ar... Nē, nu, pirmais ir vienkārši jāstrādā ar cilvēkiem, nedrīkst futbolēt un atrunāties ar kaut kādām lietām, jo, protams, ir jāsaprot, ir svarīgas lietas, ir vidēji svarīgas un mazsvarīgas lietas, ja? Bet, nu, ir... jānodarbojās ar viņām. Jā. Ir, teiksim, es piekrītu, kad jāpalīdz mazajām mājām, tur līdz 10 dzīvokļiem, līdz 12 dzīvokļiem organizēties un pašajām pāņemt apsaimniekošanu, jo nu, nevienam apsaimniekotājām nav izdevīgi ar mazām mājām nodarboties. Vislabāk to sapratīs un apsaimniekos kāds zinošs cilvēks, kas pats tur dzīvo kādā no tādām mazām mājām, ja? Jo nu, man ir smieklīgi skatīties, atnāk man sūdzēties, ka nav pārvalde neko nedara, ja? Divu dzīvokļu mājas iedzīvotājs. Es saku, nu tā kā ir projām. Nu jā, ja tu divi dzīvokļi, ja pēc kam jums tāda milzīga
filma ir vajadzīga, vai ne? Nu jā, nav. Bet tas jautājums par to pašu organizāciju, jā? Tad viņam pašiem jādibinā kaut kādu biedrību, ja jāmeklā cits apsaimniekotājs. Nu redzi, divi dzīvokli nav vajadzības. Viņš vien sarunā, kurš kaimiņš ar to nodarbosies. Un viss, jā. Un viss. Nu, viņi sadalo to viens, teiksim, tur pieskatīs ūdeni, jo tie parasti, ja ir divi vai nu, daži dzīvokļu mājas, tad tur apkurs nav. Parasti, jā. Parasti jā. Nav, nu, tad tur ir vienīgais ūdens un gāze. Nu, problēmas. Jā, paši kā viņam tad jau, jā, MP. O to es galīgi nesaprotu, jo nu nevienam apsaimniekotājam šīs mazās mājas nebūs izdevīgs. Viņi vienmēr, vai nu, tik par garām iešanu tai mājai un formālu pieskatīšanu noplēsīs naudu un viss. Mm-hmm. Neliels pārtraukums mums pēc tam turpināsim. Mix News. Jā, Valdis Gavas mūsu studijā, mēs turpinām arī par jaunu Rīgas domē un par nu, darbu arī maju komitē. Mēs zinām, kāds mums ir tas dzīvojamais fonds, jā, nu, pirms vēlēšanas daudzi kandidāti mēģina to sabiezēt krāsas un teikt, ka redziet mums to sabrukuma robeža visi tie padomīmājas. Nu, tie protams, pārspīlē. Jā. Tie pārspīlē. Bet, nu, tomēr, ja runājam par to dzīvojamo fondu, nu, mēs zinām, ka nu, citas pilsētas, nu, pieņemsim Valmiera un tā tālāk visu laiku atgadina, ka viņam izdevas to nosiltināt tas energoefektivitāte. Nu, tāpēc, kad viņam bija, Valmiera ir daudzreiz mazāk par Rīgu. Nē, nu tas, jā. Un no mazāk saimniecība bija vieglāk sakārtot, bet redziet, pamatā vecajā apbūvē dzīvo vidēja gada gājuma cilvēku un pensionāru. Un viņi uz kaut ko jauni kūtrais savus dzīves pieredzes un uzmanības, jā, nu es teikšu tā zolīdi, viens bija līdz kaut kādam 13. Gadam arī domes vadība izteicās par siltināšanām negatīvi. Un, nu, tad arī nekas nenotika, jā. Jo bija, es zinu, ka vairākas mājas savācās to visu darīt un bija tā, ka viņiem reāli pietrūka viens, divi cilvēki, lai to lietu izdarītu. Nu, tas vilciens ir, vienai daļai ir aizgājis, mm-hmm. nu, kaut gan tur ar to siltināšanu, es teikšu, ir tā, ka arī nedrīkst pārcēsties. Jo ir mājas, ir cevišķi ķieģeļa mājas, kas saucamās hrušķovkas, jā, jā, kas ir ķieģeļa. Viņam sienas ir bijis, un ja, teiksim, mājām nav kaut kādas īpašās plaisas sienā, jā. Viņi vēl nostavēs vēl. Viņas siltināt nevajag. Jā. Sienas siltināt. Viņām bēniņas nosiltināt, jumtas sakārtot, pāgrabu sakārtot. Bet tad viņi nekvalificējās tai programmai. Tas ir jādara citādāk. Bet tas ir uzreiz arī daudzreiz mazāk līdzekļu. Dažreiz mazāk līdzēļu. Tad tev nav uz tiem 10-15 gadiem jābūt parādu vērdzībā. Un šī te vajadzētu, kā saka, to programmu dalīt divos piegājienos. Tur, kur vajag visu darīt, un tur, kur vajag darīt tikai daļu. Nu, teiksim, to programmu uzlabot. Vēl tad problēma Rīgai tas ļoti aktuāli piespied noma, nu, kad zeme pieda trešiem personu, es saprotu, ka tas vajag varbūt saimas jautājums, lai viņi to sakārtot, varētu sakārtot tā likumdošanas palīdzību, bet kā jūs vērtējat visu šo problēmu, kā viņu risināt jūsuprāt? Nu, es gribētu atgādināt, ja var divos vārdos šīs problēmas vēsturi. Tas ir 90. Gados, zeme cilvēkiem tika atdota atpakaļ un tieši namu pārvaldes, namu pārvaldnieki neslēdz ar īpašniekiem līgums. Īpašnieki viena daļa nonāca parādos un to izmantoja veikli cilvēki. Tā kā to faktiski ir ielaidusi namu pārvaldē ar savu neizdarību, es teikšu tā.
Bet tas ir jārisina, zeme ir jāatpērk. Un to, ko nevar atpirkt, to, ko kaut kādā iemesla spējas, viena daļa iedzīvotāji, viena daļa mājas iedzīvotāji grib pirkt un viena daļa negrib pirkt, to vajadzētu atpirkt kādam fondam. Un to fondu, es teiktu, tam būtu jābūt nu, tādam valsts un Rīgas pašvaldības kopējam kaut kādam fondam, kurš arī pārvalda to daļu zemes, kuru iedzīvotāji nav izpirkuši. Mm-hmm. Kur viņi paši nopērk. Tas būtu tāds atspaids vienai daļai iedzīvotāju. Mm-hmm. Jo īpašnieki, es esmu runājis ar īpašniekiem, dažiem, teiksim, un viņu pārstāvjiem, kā viņi domā to risināt. Mm-hmm. Nu, lai saprastu, jo es esmu gājis arī uz Saeimu un pa to likumu un pa tām niansēm. Un īpašnieki viņi saka, ja mēs varam, teiksim, maksimāli gada laikā to pārdot pa daļām, tad ir ok. Bet ja mums ir kaut kāda daļa ievelkās, kur nav garantijas, ka nopirkst, tad mums nedara tā atpirkšana. Vai nu visu, vai nu neko. Nu, un tas ir nu, cilvēcīgi. Es vairāk tagad, protams, runāju par tiem īpašniekiem, mantiniekiem, kuri ir mantojuši un ir situācijas ķilnieki. Ja? Nu, biznesmeņi, kas uz to vārās, tur ir pavisam cita runa, ja? Bet nu, visam jābūt likuma ietvaros. Un viņas arī domāja, ka viņi grib to zemi pārdot ātri, nevis, teiksim, ot, puse nopērk, vai divas mm-hmm. trešdaļas nopērk, un viena trešdaļa marinē. Un viņiem ir kaut kas ir un kaut kas nav un tā situācija ir tā tur vajadzētu tā, ka ot, māja A pērk to zemi tad gada laikā tiek nopirkta visa, nu maksimums gada laikā, ja gada laikā neizpērk cilvēki, tad nu tad to pārējo zemi nopērk tas fons, mans pieminētais kaut kāds fons, kuram nu vajadzētu būt, jā mm-hmm. un es uzskatu, ka tā atpirkšana varētu būt ne jau, kā viņi tur Saeimā runā par kadastra vērtību un vēl plus kaut kādi procenti. Jā. Tur vajadzētu ņemt vērā to, ka tomēr daļa, ka tā zeme ir apgrūtināta, ka tur jau ir kaut kas virsū. Un saimnieks ar to zemi nevar darīt, ko viņš grib. Nu, nevar viņš to kāpostus stādīt vai ābeļdārzu vai celt savu māju. Tur jau ir cita māja priekšā. Nu, tas ir apgrūtināts. Un to, es teikšu, tā ir kļūda droši vien Saeimas un ministrija, ka tā vērtība tādiem apgrūtinātiem īpašumiem bieži vien ir pat, es esmu skatījies, pat bišķi lielāk nekā blakus esošam tukšam gabalam. Ekonomikas ministri ir atsaugusies uz to, ka tas ir biznesa objekts, ka mm-hmm. tur var, un tā nevar šajā gadījumā pieiet. Tā nevar, tas nav. Tas nav. Tas ir apgrūtināts īpašums, un apgrūtinātam īpašumam ir jāmaksā tik, cik ir, nu teiksim, tur, kur iet elektrības vādi vai servitūta ceļi, tiem pavisam, tiem zemes stūrīšiem ir pavisam cita vērtība zemāka, pa kaut kādiem procentiem, jā? Vai tur, kur ir sarkanās līnijas, jā? Uzreiz ir pavisam cita vērtība, tā kā te vajadzētu pieiet. Te, pēc manām domām pieiet ne no tās puses. Jā, varbūt tāds jautājums, viņš tāds neviennozīmīgi uztverts, nu, par Jaunrīgas domē, ka, nu, tomēr ir plānots tur varbūt augot, nu, papildu piemāks priekšsēdētāja vietniekam un tā, nu, vienas puses, bet no otras puses mēs jau zinām, ka no objektīvi skatoties, ka alga tiem, nu, Ierindas deputātiem diezgan maza, protams, ka deputāti nav atbrīvoti, viņi var kaut ko piestrādāt, bet, nu, jūsu viedoklis arī ņemot vērā jūsu pieredzi, varbūt jāceļ vispār algas, jeb vispār, kā vispār? Nu, šajā gadījumā es tiešām salīdzināšu ar to, kā es strādāju to no 9. gada līdz 17. Jā, gadam. Man tad, kā deputātam uz papīra bija 540,
algu un uz rokas tas bija nu, 350. Gan drīz tā. Smieklīgi, jā. 350. Jā. Un teikšu godīgi, un, tā, un to algu maksāja par tām divu komiteju apmeklēšanu, domas sēdi un tikšanos ar vēlētājiem. Tur bija noteikti stundas, un to vairāk par tām stundām un par to jau nevarēja dabūt. Jā. Tas nekas, ka es biju vēl visvairāk, kā neviens cits deputāts veselās 11 komisijās, kur es strādāju. Kur bija komisija reiz mēnesī, kur reiz nedēļā. Jā, nu, bet vienalga bija visu laiku jāstrādā. Jā, jā. Un cits tāds pats deputāts, kur nebija, bija tikai vienā komisijā, saņēma tikpat cik es. Jā. Es gan tur vairāk teiktu, ka tie, kas piedalās kādā komisijā vairāk nekā cits, nu viņam vajadzētu saņemt, nu lai būtu kaut kāda starpība. Ja? Par to algu palielināšanu es neko negribu teikt. Es nepiekrītu, ka deputāts tagad saņem maz. Jo pēdējos 3 gadus tie deputāti ir saņēmuši uz papīra 1111 eiro. Ā, uz papīra, jā. Uz papīra, uz rokas, tas ir, nu, 800 vai nepilna 800, jā, nu, precīzi nezinu, nu, pēc novembra pirmajos datumos saņēmuši, tad es uzzināšu, cik tas ir tagad, jā. Tāpēc es sāku, kad, ja es strādāju 8 gadus pa vienu summu, tad man teikt, ka šī tā ir maza summa, es tik nekaunīgs neesmu, es saku, ka viņa mani apmierina, jā, nu, varbūt pēc gada es teikšu kaut ko citu, būs inflācija tāda, kad... Nu, jā. Galvenais, lai būtu iespēja kaut ko savienot, nu, lai nezaudot jā, savu profesiju. Nē, nē, nu tieši tā, kad var savienot, tas ir viens. Nu, par tiem komiteju vietniekiem, nu, ja no viņiem būs atdeve, ja viņi piedalīsies komisiju darbā, nu, un būs atdeva, un viņiem it kā ik pēc cik tur mēnešiem vajadzētu atskaitīties, ko dara, ja? Ok. Bet vai vajadzēja uzreiz tik daudz kā 600 eiro likt klāt? Jā, par ko tagad? Nu, tas it kā ne tagad, bet tas it kā būs no janvāra. No janvāra, jā. Nu, man grūti pateikt, ka, nu... Grūti pateikt, nu, es domāju, kad viņi visi, kā saka, būs pelnījuši to naudu, jā, bet, nu, tā nesmuk no vienas puses ir, ka tu nāc un uzreiz, jā, un uzreiz, tas, ka, protams, kāds ir nācis no liela, no lieliem ienākumiem, ja viņam tagad samazināsies, viņš nevarēs tur to darīt, šito darīt, un tāpēc viņam kaut ko vajag. Un šitais, protams, ir daudzreiz godīgāk nekā ieceļ kaut kādās padomēs vai speciāli nodibina kaut kādas slidenās nodaļas, kur neko nedara, par ko te tiesa notiek pa RNP tieši pieminēto, ja, kur bija dažādi pietuvināts personas salikts, kuras tikai skaitījās, ka strādā. Mm-hmm. Tas, protams, te ir godīgi, te uzreiz var redzēt, un viss, no tādu viedokļa tas viss ir godīgi un redzami, un viss, jā. Bet, nu, sākt ar to pašā sākumā, nu, varbūt nebija īsti, bet, nu, es nezinu. Ņemot vērā, ka tomēr jūs pārstāvat reģiona apvienību, protams, ka jūs esat viena frakcija ar nacionālu apvienību, bet, nu, runēt par reģioniem, par to sadarbību starp Rīgu un pie Rīgas. Kā jūs to redzat, jau cik es sapratu visu laiku, nu, pēdējo laiku bija problēmas, kā to vispār bija problēmas, tagad, sadarisku transportu un jā, tā tālāk. Jā, jā, jā. Nu, jā, bija brīži, kad pat gribēja novriezt galīgi tos transporta līdzekļus, kur gāja. Jā, es nezinu, laukus babīti, jā, jā. Jā, jā, nu, tepat, nu, uz Mārpus, uz Ķakavas pusi, kā saka, un tā, nu, tagad
Tagad es domāju, ka tās lietas sakārtosies. Ir, cik es zinu, bijuši tikšanās un viss. Un tagad ir, kā saka, cita darbība. Nu, tas jau to parādīs. Nu, kā, nu, kaimiņi ir, no kaimiņiem ir jāsadarbojās. Jā. Un vēl jau ir tas, ka viena daļa Rīdzinieku jau ir arī aizgājuši uz Pierigu. Nu, uz Rīgu strādāt, jā, tas un arī viena daļa, teiksim, no Pierīgas ir pārvākušies uz Rīgu strādāt, un abām pusēm ir, kā saka, radi, un tā braukāšana notiek, un atslogot vajag ielas no privātā transporta, jā, lai Rīgā mazāk braukt, jā, un tie visi parkenrais, un visi, kā saka, kad pie Rīgas varētu mašīnu atstāt, un pēc tam tālāk braukt ar sabiedrisko, nu, tas ir ļoti pareizi, tad būtu mazāk, teiksim, gaisa kvalitāte Rīgā paceltos un viss, teiksim, tā kā. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nu, ņemot vērā, ka, nu, mēs jau zinām, kāds būs nākamais budžets, ņemot vērā, ka to samazinās arī 5%, kas vispār, nu, iedzīvotie ienākumu nodokļi saņem pašvaldības. Jūsuprāt, kā vai nebūtu tā, ka, nu, daudzi varbūt tie deputāti, kam nebija pieredzes, viņi daudz ko solīja Rīdziniekiem, pēc tam, nu, izradīsies, kad, nu, došu vien jau tie brīnumi nenotiek, un nākam gadu jau nebūs uzreiz tie visu solījumu, nu, nevarēs izpildīt. Kā, nu, kā diemžēl, debes man no debesīm nekrīt. Nu, gribētos jau visas labās lietas izdarīt, bet, nu, es ceru, ka tiks salikt, nu, programma tuvākajiem gadiem, kas ir jāizdara, un, nu, ka to arī vajadzētu darīt, jā. Vēl es ko gribētu piebilst, kad ir viens otrs, teiksim, nodoklis, kurš ir voluntāri pielikts iepriekšējās domas vadības Ušakova laikā. Jūs teiksim, domāt par nekustāmu, jā? Jā, jā, kur 5% tika pielikts klāt, par kuru mēs arī vēlēšanās solījām, ka to vajadzētu ņemt. Nu, mēs pie tā strādājam, patreiz iet grūti, sakarā ar budžetu un visu to, ko jūs jau minējāt, daļa koalīcijas nepiekrītai lietai uzreiz, jā, ar nākošo gadu. Nu, mēs strādājam pie tā, lai tad tas būtu no 22. gada. Vismaz no 22. Nu, kā mums tas izdosies, man grūti pateikt ir, jā, nu, tas ir viena no lietām, kas būtu jāizdara, jo liels tas sloks ir, ja valdība un ministrijas būtu sakārtojuši to nodokli, ka vispār tā būtu vienota likme, un kā te runā, ka tas būtu 0,4, piemēram, no vērtības visi īpaši, un tad jau būtu pavisam citādā. Nu, jā, cik es viņi visu laiku to jautājumu atlika, pēc tam izgāja kaut kādu koncepciju, nesaprotām, vai jau bija skandals. Un piedāvā vēl pirms vēlēšanām nobiedē. Tieši tā, pēc tam norma, ka vispār neko nedarīsim, ja iesaldīsim. Tas bija tāds lāču pakalpojums, un es pat pieļauju, ka viena daļa vēlētāji tieši tāpēc arī neaizgājas vēlēšanām. Domāju, kaut kāda bija provokācija, jā, tāda, jā. Nu, tā kā Bordans tā kā ļoti gudrs cilvēks, jurists, advokāts, nu, es nezinu, viņam laikam slikts padomnieks. Jā, pieņemsim, kā tā valdes gavas bija mūsu studijā, paldies.